Sveicināti! Kādai ir jābūt ārstniecības pakalpojumu kvalitātei? Par to arī mūsu saruna un studijā ir Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas attīstības direktors dr. Igors Trofimovs. Sveicināti! Sveicināti! Tātad, kādai tad ir jābūt jau no seniem laikiem ārstniecības pakalpojumu kvalitātei? Ja. Par ārstniecības pakalpojumu kvalitāti, protams, ka gan ļoti daudz runā, gan ļoti daudz domā, un jāsaprot, ka ārstniecības kvalitāte mazliet atšķiras no kvalitātes kā tādas jēdziena, jo, ja parasti kvalitāte ir klienta vēlmju apmierinātības pakāpe, tad medicīnā ir drusku sarežģītāk, jo te ir ne tikai klienta vēlmes, bet galvenais ir klienta vajadzības. Un šīs vajadzības, ko tieši konkrētam pacientam vajadzētu kādā veidā palīdzēt, to vislabāk bieži vien zina mediķi, tie, kas šo palīdzību arī sniedz. Bet principā par ārstniecības kvalitāti mēs varam runāt no trīs viedokļiem. No pacienta viedokļa, no mediķa viedokļa un no administrātora viedokļa. No pacienta viedokļa, protams, pacientam jābūt apmierinātam ar to, kādu palīdzību viņam snieguši ārstniecības iestādē. Parasti tas ir saistīts gan ar apstākļiem, gan ar attieksmi pret pacientu, gan ar to, vai viņš jūtas apmierināts un saņēmis šo nepieciešamo palīdzību. Otrs, no mediķa viedokļa, mediķi nosaka, kādas ir īstās šī konkrētā pacienta vajadzības, kāds ir veselības stāvoklis un kā mēs varam šim pacientam palīdzēt, ar kādām metodēm, ar kādiem līdzekļiem. Un mediķi, protams, visciešākais pienākums censties palīdzēt pēc iespējas labāk un šīs vajadzības apmierināt. Un trešais, protams, kā jebkuru administratoru interesē izmaksu efektivitāte vai arī šo maksimālo efektu panākt ar minimālo resursu iesaistīšanu, jo resursi mums ir ierobežoti. Jā, bet runājot par visu šo trīs komponentu tādu mijiedarbību, un svarīgs ir visas trīs droši vien pozīcijas un savstarpēji saistītas. Un tomēr, kas pirmām kārtām tiek ņemts vērā vai, teiksim, administratīvās iespējas, lai realizētu pirmos divus, vai naudas un projektu meklēšana, lai tomēr visiem būtu labi? Protams, mums ir jāmeklē visi iespējamie līdzekļi, ja šo palīdzību sniegtu pēc iespējas labāk un šīs vajadzības apmierinātu. Un tādēļ šie līdzekļu avoti, protams, ir visdažādākie. Mēs izējam no patiesības, ka pirmais un svarīgākais ir nekaitēt pacientam, nodrošināt šo drošības līmeni zināmu. Nākošais ir sniegt palīdzību tādu, lai ir reāls, labs iegūms un veselības stāvokļa uzlabošanās, un trešais izdarīt to, piesaistot mums esošos resursus. Mūsu slimnīca šajā ziņā pēdējā laikā ir centusies iesaistīt visas iespējamos resursus šo mērķu sasniegšanā. Un šie resursi ir ne tikai valsts finansējums, ko mēs saņemam par sniegtajiem ārstniecības pakalpojumiem, bet arī dažādi citi finansējuma avoti, un tā skaitā ir lieliski iespēja izmantot šos Eiropas dažādu fondu līdzekļus. Un izmantojot šos līdzekļus, mēs ieguldījām šos līdzekļus, principā infrastruktūras sakārtošana arī. Pirmām kārtām, lai būtu drošāka vide, lai būtu komfortablāka vide, un otrām kārtām ir arī jālieto tās tehnoloģijas, tās metodes, tās ierīces un tās zāles, kas sniedz vislabāko palīdzību. Jūs nu pat nesen piedalījāties arī tādā lielā konferencē par kvalitātes nodrošināšanas ārstniecībā standartiem. Tad kādi mums ir tie standarti varbūt? Jā. Kā mēs tos nodrošinām? Sakarā kvalitātes standartu vai kvalitātes sistēmu ieviešana ārstniecības iestādēm pēdējā laikā ir ļoti daudz dažādas aktivitātes, un tas noteikti priecē. Es piedalos arī starptautiskā Eiropas komisijas atbalstītajā projektā par pacienta drošību un veselības aprūpes kvalitāti, un tas ir projekts, kurā piedalās visas Eiropas Savienības dalību valstis, un šeit ir galvenais uzsvars uz šo drošības un kvalitātes standartu ieviešanu ārstniecībā un uzlabošanu. Tad tur ir vairākas lietas. Pirmais, visdrošākās prakses, labākās klīniskās prakses apkopošana un ieviešana. Piemēram, ir arī labi zināmas lietas, ka mēs varam izvairīties vai samazināt
intrahospitālās infekcijas izplatīšanos, mazgājot rokas. It kā vienkārša lieta, mazgājot rokas, un komplikācija būs mazāk. Nākošais ir, lai izvairītos no dažādām kļūdām vai neprecizitātām, vai visprecīzāk strādāt ar pacientu. Ir dažādas metodes arī izmantojamas, kur mēs pārliecināmies, ka mēs konkrētam pacientam viņam piemērotāko un viņam tieši domāto pakalpojumu arī sniedzam. Un šajā sakarībā ir šīs aktivitātes gan par konkrētām klīniskām praksēm, gan arī par dažādu standartu ieviešanu. Nav ne Eiropā, ne pasaulē kaut kāds standarts ārstniecības iestādē, ar kuram atbilstot mēs garantējam, ka būs labi. Bet principā šie standarti eksistē, un mēs cenšamies pārņemt to labāko, kas starptautiski ir atzīts. Faktiski sanāk tā, ka attīstības direktoram ir jāveido tāds kā īpašs mehānisms savai slimnīcai, savai klīnikai, kurš nodrošinātu gan jaunu tehniku iegādi, metožu pielietošanu, jaunas un modernas iekārtas. Jā, tieši tā. Būtu drošas, kā... Tātad, lai ir droši, lai pakalpojumu varētu saņemt, un lai mēs to pakalpojumu varam nodrošināt mūsu resursu ietvaros. Tas ir tas galvenais uzdevums. Gribētos jau dzirdēt, kas jauns šogad paredzēts, varbūt kādās medicīnas nozarēs ieviest ko jaunu? Droši vien jāsaka, ko mēs esam ieviesuši. Tas varbūt svarīgi, varbūt paši jaunāko. Jo mūsu slimnīca ir ne tikai lielākā slimnīca Latvijā, bet arī ļoti daudzās jomās mēs esam vadošie, un mums ir valstiskas nozīmes centri. Un tāda palīdzība, piemēram, Latvijas onkoloģijas centrs nodrošina šobrīd palīdzību visaugstākā līmenī, absolūta salīdzinām ar labāko Eiropas centru kvalitātes līmeni. Mēs esam ieviesuši vismodernākās tehnoloģijas, piemēram, terapeitiskā radioloģijā vai staru terapijā, kur šīs ierīces nodrošina pavisam citu drošības pakāpumu, pavisam citu arī efektivitāti. Tā kā mēs esam ieviesuši jaunākās metodes vairākās jomās. Mēs esam palīdzējuši. Mēs esam ļoti labi iekārtojuši mūsu telpas. Tas modernais vārds šobrīd ir energoefektivitāte. Tad lūk, mēs šo energoefektivitātes nodrošināšanu esam nosiltinājuši visas ēkas, Gaiļezera slimnīca, Latvijas onkoloģijas centrā un arī Biķernieku stacionārā. Līdz ar to tā vide un apstākļi pacientiem ir uzlabojušies radikāli. Mēs esam ieviesuši jaunas tehnoloģijas vai visjaunāko aparatūru elektrofizioloģijas laboratoriju, attīstot kardioloģijas, invazīvās kardioloģijas klīniku, aritmoloģijas nodaļu esam izveidojuši. Un šīs kardioloģiskā palīdzība līdz ar to daudz pieejamāka Latvijas iedzīvotājiem šobrīd ir. Un uz priekšdienām, jā, mēs šobrīd strādājam, lielākais projekts šobrīd ir mēs... Tuvākā laikā rekonstruēsim operāciju bloku stacionārā Gaiļezers, un tas būs ne tikai lielākais, bet arī modernākais operāciju bloks. Līdz ar to ķirurģiskā palīdzība varēs tikt nodrošināt visaugstākā līmenī. Ļoti patīkam dzirdēt bez šaubām šādas vārdas, bet ir arī viens, bet kā jūs informējat, vai jūs arī gādājat par to, lai tikt informēti cilvēki, ka mēs varam pie jums tik labus pakalpojumus un tādu kvalitīvu ārstniecības pieejamību sasniegt, vai jūs rīkojat speciālus seminārus ģimenes ārstiem, lai par to informētu vai kādā citā veidā? Jā, šis ir ļoti plašs lauks, vēl, kur mums darboties, jo dažādi pasākumi, kas domāti pacientu informēšanai, mums tiek organizēti sevišķi pēdējo pāris gadu laikā, un darbs turpināsies. Un, protams, mēs jau gribētu šo mūsu sniedzamo pakalpojumu padarīt vēl pieejamāku pacientiem. Mēs strādājam pie tā, ka tiek projektēta stacionārā Gaiļezeras ambulatorās daļas rekonstrukcija. Tad Gaiļezerā nekad nav bijusi poliklīnika, bet patiesībā, ja ir vislabākās diagnostikas iespējas un kvalificētākais personāls, kas ar šo diagnostiku nodarbojas, un pēc tam arī sekojošu ārstniecību stacionārā, tad mēs gribam šos pakalpojumus attīstīt ambulatoros, tieši pakalpojumus vēl vairāk attīstīt Austrumu slimnīcā. Nu, vēl jāpajautā noteikti tas, kā mēs izskatāmies, kā Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīca izskatās salīdzinājumā ar Eiropas, teiksim, demokrātijas vecajām valstīm. Jūs jau droši vien esat iepazinies gan ar vācu, gan ar franču pieredzi varbūt šajā jomā. Jā, šādi salīdzinoši pārskati ir.
Mēs varētu nerunāt par cipariem, jo ar šiem rādītājiem ir dažādi. Mēs, piemēram, lasām to, ka visvairāk kļūdu ir Amerikā vai Eiropā 8% pacientu stacionārā rodas dažādas sarežģījumi. Pie mums šis procents nav tik augsts. Un līdz ar to mūsu klīniku, mūsu slimnīcu darbība, absolūti darbības rezultāti ir salīdzināmi ar labāko slimnīcu rezultātiem ārzemēs. Šobrīd atzinums ir tāds, ja jūs pabraukāsiet pa Eiropu, vienalga pa kurām valstīm, vai Rietuma Eiropas, vai Centrāla, vai Austruma Eiropas valstīm, slimnīcas izskatās nu jau daudz maz vienādi. Mums ir viss modernākās tehnoloģijas, mums modernākās ierīces, mums vienmēr ir bijusi ļoti laba izglītība ārstniecības personālam, un tādēļ mēs varam nodrošināt šo pakalpojumu līmeni. Cits stāsts ir par iespējām šo pakalpojumu sniegt, jo, piemēram, arī mēs varētu daudz vairāk šo ambulatoros pakalpojumu sniegt, ja būtu pieejami resursi, ja mums neierobežotu kvotas, kas mums ir noteiktas, jo manā skatījumā ir grēks neizmantot mūsu iespējas maksimāli. Mēs nevarētu dīkstāvēt ierīcēm kuras, un mūsu darbiniekiem, kuri var sniegt vislabāko palīdzību pacientam. Tas ir pilnīgi pareizi, bet runājot par pacientu, jūs uzsvērāt, ka ir nepieciešams, lai pacientiem būtu tik viens pakalpojums pieejams. Tas ir saprotams, lai visdrīzākajā veidā, visātrākajā veidā viņam tas būtu, lai nevajadzētu mēnešiem stāvēt rindā, lai uzreiz varētu to pakalpojumu saņemt, vai arī tas ir domāts finansiālā ziņā? Gan tā. Principā, rindu problēma pastāv Eiropā jau daudzus gadus, un visas valstis cenšas šīs rindas mazināt uz pakalpojumiem, bet nekur nevienai valstī nav resursu pietiekoši absolūti visam. Mēs nevaram atļauties visiem nodrošināt pilnīgi visu, bet mēs varam atļauties nodrošināt tiešām nepieciešamo, bet tādēļ šī nepieciešamība jāizvērtē. Mēs ļoti ceram, ka arī valsts līmenī šī izvērtēšana notiks, un mēs varēsim sniegt lielākam pacientu skaitam. Jā, sirsnīgs paldies par atnākšanu uz interviju, paldies par ieskatu tajā jomā, kas attīsta slimnīcu un palīdz arī pacientiem, teiksim, lielāku iespēju izvēlēties gan pakalpojumu un kvalitatīvu pakalpojumu, gan arī par tādu pozitīvu un tādu drošinošu skatu uz nākotni, vai ne? Es domāju, ka mūsu pacienti var būt droši, ka viņiem ir iespēja saņemt vislabāko palīdzību tepat Latvijā. Pilnīgi pareizi, un vairāk pacientam neko arī nevajag. Jā, paldies jums liels. Paldies. Paldies visiem, kas skatījās.